60 eiro. Lūk, šis te daudzums ar šķidrumu priekš BMW aizmugurējā vāka hidrauliskā pacēlāja, nu, respektīvi, necilājas kā vajag, tur vajag bišu pieliet šķidrumu. Lūk, šis te daudzums ar šķidrumu pašizmaksa maksā 60 eiro. Zini, cik veikalā tāds maksā? 100. Būt šitāds daudzums ar šķidrumu, kur tu var ieliet tur sūknītī. 100 eiro! Ahujeķi!